šāda veida ēkās, kā jūs redzat mums aiz muguras, mēs pašiem iekšā ar skepsi. Un to, kas mūs tur sagaida, to jau mēs redzēsim uz vietas, kur mēs esam ieradušies. Vai jūs ticat reāli šitām visām parādībām? Man kaut kā ir... Es esmu daudz visādus video un redzējis un tā tālāk zinu, kas ir laba video montāža un tā tālāk. Man liekas, tās skaņas un tā tālāk, ja piemēram kaut kas tur parādās uz video, viņas vienkārši var tā kā uzmontēt virsū. Es nezinu, vai reāli ir kaut, nu, varbūt kaut kādās tur šausmīgās vietās, kur ir agrāk kaut kas vēsturē, tur nereāls noticis, nezinu, tur kaut kādas galināšanas un tā tālāk, kuras, protams, mēs neatbalstam, bet, nu, reāli, tās vietas jau ir vienkārši pamestas, tur, nu, varbūt tur kāds cilvēks, nezinu, staigājās, kuram ir interesanti, piemēram, ir tās pasaulē vispopulārākās tās pamestās vietas, kuras pokojās, nu, es nezinu. Ja tu viens kaut kur eji naktī, nu, varbūt, nu, bet ne jau, ja tu ar kamerām iesi un tagad tev tur rādīsies viss kaut kas. Mēs esam ieradu.